Labdien, visi klātesošie! Sveiciens jums šajā saulainajā 22. septembra pusdienlaikā. Laiks aiz loga tiešām ir brīnišķīgs. Šī diena mūs sola pārsteigt ar jauniem siltuma rekordiem. Par spīti tam, ka ir piekdiena un brīnišķīgs laiks aiz loga, man ir tiešām liels prieks redzēt jūs tik kupā skaitā, enerģijas pilnus un gatavus mācīties. Es esmu Māra no Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas, un šodien mēs tiekamies trešajā lekcijā sociālās uzņēmējdarbības skolā. E-apmācību kursā veiksmīgai sociālās uzņēmējdarbības uzsākšanai un realizēšanai. Apmācību kurss ir daļa no labklājības ministrijas aktivitāšu cikla attīstām sociālo uzņēmējdarbību kopā, ko finansē Eiropas sociālais fonds. Šī ir trešā no deviņām lekcijām. Atgādinu, ka ja piedalīsieties vismaz piecās no tām, varēsiet saņemt apliecinājumu par savu dalību. Taču, lai mēs zinātu, kurš šo apliecinājumu būs nopelnījis, lūkums pieslēgties Zoom ar savu vārdu un uzvārdu. Ja nu esat pieslēdzies no kāda cita profila, jūs varat savu vārdu nomainīt, aizejot līdz savam video. Labajā augšējā stūrītī būs trīs punktiņi, uz kuriem uzspiežot, ir opcija rename. Ja jūs to izdarāt un esat pieslēdzies ar savu vārdu un uzvārdu, Zoom tēsētavā savu vārdu atkārtot rakstīt vairs nav nepieciešams. Šodien mums būs divi lektori, pēc katra no tiem mums būs 5 minūtes jautājumu un atbilžu sadaļai. Savus jautājumus droši rakstiet Zoom tēsētavas sadaļā vai ieskatāties mūsu tiešraidē Facebook komentārā zem video. Jautājumiem mēs sekosim līdzi. 5 minūtes patiešām nav ilgs laiks atbildēt uz jautājumiem, tā ka aicinu jūs izmantot šo laiku un tiešām rakstīt, tiklīdz rodas kāds jautājums. Bet nu gan mums ir laiks ķerties pie tēmas, kas mums šodien ir sociālā ietekme, vai manai biznesa idejai un uzņēmumam tāda ir, un kā to apzināt. Un esmu ļoti priecīga šodien kā lektori aicināt Kristīnu Vērtēju, kas ir sociālās uzņēmējdarbības inkubātora Reach for Change valdes locekla. Kristīna, lūdzu, skatuve ir tavējā. Paldies! Un sveiciens visiem sociālās uzņēmējdarbības skolas dalībniekiem. Man tiešām prieks, ka ir tik liels un plašs pulks pievienojies sociālās uzņēmējdarbības jomai, potenciāli kļūstot par daļu no šīs ekosistēmas un iespējams daļa no jums kļūs arī par sociālajiem uzņēmējiem. Tā kā tiešām prieks, ka esat šeit klāt un centīšos jums šodien palīdzēt saprast vairāk par sociālās ietekmes mērīšanas tēmu. Pavisam īsi par mani. Es pievienojos sociālās uzņēmējdarbības jomai 2018. Gadā iepriekš strādāju privātajā sektorā un šobrīd saprotu, ka tas bija pareizs lēmums, jo šī ir tā joma, kas apvieno gan biznesu, gan sociālo ietekmi. Un šodien arī tad pastāstīšu vairāk tieši par to sociālo ietekmi. Bet pavisam īsumā par mūsu organizāciju. Jā, pavisam īsi par Reach for Change, tad organizācija ir starptautiska, un darbojas sociālās uzņēmējdarbības jomā gan Latvijā, gan citās valstīs. Un kopumā mūsu vīzija ir pasaule, kurā visi bērni un jaunieši sasniedz savu pilno potenciālu, un kā mēs to atbalstam, ir tieši caur vietējo sociālo uzņēmēju atbalsta programmām, palīdzot viņiem šos risinājumus īstenot. Latvijā arī sociālās uzņēmējdarbības sektorā Reach for Change darbojas jau kopš 2014. Gada, un mēs īstenojam gan biznesa inkubātoru programmu sociālajiem uzņēmējiem, arī šobrīd mums aktīvi notiek šīta programma, šī paša aktivitāšu cikla ietvaros, arī konsultējam, apmācam sociālos uzņēmējus, veicam šos sociālās ietekmes mērīšanas un pārvaldības atbalsta pakalpojumus, piedalāmies dažādās lekcijās, webināros, vadam darbnīcas, mentorējam un arī kopumā ļoti aktīvi iesaistāmies sociālās uzņēmējdarbības ekosistēmas attīstīšanā, tieši lai maksimāli palīdzētu uzlabot tos apstākļus, kādos sociālajie uzņēmēji Latvijā darbojas. Un šodienas tēma ir par sociālo ietekmi. Šī ir tāda ļoti aktuāla sociālajiem uzņēmējiem tēma, un tāpēc ir ļoti būtiski par to sākt jau domāt ļoti laicīgi. Un to jūs arī sapratīsiet, ka pēc,
Bet šodien ir mērķis ievadīt tādu, dot priekšstatu par to, kas tas ir. Un tālāk jau parunāsim par to, kā mērīt sociālo ietekmi, kāpēc to ir vērts darīt, un kas ir tie soļi, ko var veikt sociālais uzņēmējs vai kāds, kurš vēlas radīt sociālo ietekmi. Sociālā ietekme ir organizācijas darbības efekts uz tās mērķa grupu un izmaiņas, ko šīs te darbības veids. Ko nozīmē sociālās ietekmes mērīšana savukārt? Sociālās ietekmes mērīšana jau ir tas veids, kā tiek noteikts, kāds ir tas aktivitāšu radītais efekts uz mērķa grupu, un palīdz identificēt tieši pārmaiņas, kuras organizācijas un uzņēmuma darbība rada. Un sociālās ietekmes mērīšanas pamatā ir divi jautājumi. Kādas pozitīvas pārmaiņas jūs vēlaties radīt? Un otrs, kā jūs pārbaudīsiet, vai šis te vēlamais rezultāts, ko jūs esat izvirzījuši, ir sasniegts. Un tāpēc ir ļoti būtiski sākt ar jautājumu, kāpēc vispār mērīt savu sociālo ietekmi. Mēs bieži vien sastopamies ar tādu, varbūt reizēm neizpratni, no sociāla uzņēmēja puses, ka kāpēc ir jāmēra sociālā ietekme, jo sociālais uzņēmējs redz, kāds efekts, kādas tās sociālā ietekme viņš ir radījis uz savu mērķa grupu. Bet te ir ļoti būtiski atzīmēt, ka pieņēmumi nav tas pats, kas pierādījumi, un tāpēc ir ļoti būtiski tieši strādāt ar šo te pierādījumu daļu. Un Rich for Change mēs esam identificējuši dažādus iemeslus, kāpēc ir vērts mērīt sociālo ietekmi, un par to arī runājam gan mūsu šīs te apmācību programmās, gan konsultējot sociālos uzņēmējus, un es uzskaitīšu, kas ir tādi būtiskākie aspekti, ko ir vērts ņemt vērā. Tad tajā brīdī, kad organizācija vai uzņēmums pieņem lēmumu veikt kādu darbību, kas radīs sociālo ietekmi, tad ir ļoti būtiski pēc tam saprast, vai šis mērķis ir sasniegts, un tā ir tāda atbildība uzņēmējiem pašam pret sevi un arī pret šo te mērķa grupu, ar ko viņš strādā. Tas palīdz arī, protams, piesaistīt finansējumu, jo tad jau var parādīt, kāda efektivitāte, kāds ir efekts sasniegts ar šo te risinājumu. Tad tas palīdz arī piesaistīt finansējumu, lai tālāk attīstītu šo risinājumu. Protams, tas ļauj arī motivēt sevi, jo uzņēmēja ceļojums, viņš ir izaicinājumiem pilns, un tad, kad tiek ieraudzīts, ka tiešām šī sociālā ietekme ir radīta un pierādīta, tad tas ļauj arī motivēt sevi tālākam darbam. Tad, ja ir komanda, tad tas savukārt palīdz plānot komandas darbu, novirzīt cilvēku resursus un arī iedvesmot tos cilvēkus, kas strādā jūsu uzņēmumā. Un arī, protams, tad, kad ir izpratne par to, kāds ir tas radītais efekts, tas ļauj mācīties no šiem te rezultātiem, saprast, kas ir tās lietas, ko ir iespējams uzlabot, kur varbūt kaut ko var atmest, un tādā veidā gudrāk pārvaldīt savus resursus, kas bieži vien ir ierobežoti. Noteikti parādot, ka risinājums ir efektīvs pierādītā veidā, var arī piesaistīt jaunus labuma guvējus. Jo, ja, piemēram, labuma guvēji potenciāli redz, ka tas ir strādājis, ka tiešām tas ir pierādīts, šī sociālā ietekme, tad ir lielāka varbūtība, ka viņi vērsīsies pie šī uzņēmuma, kas par to arī komunicē. Un tajā brīdī, kad uzņēmums plāno jau paplašināt savu darbību, tad šīs te sociālās ietekmes mērīšanas rezultāti var palīdzēt arī sagatavoties mērogošanai, jo tie ļauj saprast, kas ir tās lietas, kas strādā, un nodrošina to, ka replicētas tiek tieši efektīvas darbojošās aktivitātes, nevis kaut kas, kas īsti nestrādā. Nedaudz vairāk par sociālās ietekmes mērīšanu. Mēs varētu sadalīt sociālās ietekmes mērīšanu tādos divos soļos. Viens ir noskaidrot, ko tieši sociālais uzņēmums vēlas mērīt, ko vēlas sasniegt ar savām aktivitātēm. Un otrs jautājums ir, kā mērīt
vai ir šis te plānotais rezultāts vispār sasniegts. Tātad pirmais solis, ko mērīt, ir ļoti būtiski to noteikt. Un šeit ir vairākas sadaļas, pie kā ir jāpiestrādā. Pirmais ir ļoti būtiski analizēt to sociālo problēmu, ar ko tiek strādāts, lai tiešām saprastu, kādi ir cēloņi, kas izraisa šo problēmu, kas tad ir īstā pamatproblēma un kādas ir sekas, kas parādās, ja šī problēma paliek neatrisināta. Un šeit ir ļoti labs rīks, ko var ieteikt, ja gadījumā strādāsiet pie savas sociālā biznesa idejas attīstīšanas, ir tā saucamais problēmas koks, ko var atrast arī šie resursi pieejami, un pamodelēt šo te sociālās problēmas analīzi tieši no visiem šiem aspektiem, kas saistās arī ar sekām un cēloņiem. Otrs ir ļoti būtiski aprakstīt precīzi savu sniegto risinājumu, parādot, kā tieši šis risinājums darbojas, un ļoti būtiski ir parādīt arī sasaisti, kā šis risinājums ietekmē problēmu, kā novērš šos cēloņus un kādā veidā palīdz samazināt tās sekas, kuras būtu radušās, ja problēma paliek neatrisināta. Un vēl viena sadaļa šim solim ir tā saucamā sociālās ietekmes rezultātu ķēde, par ko es arī tūlīt pastāstīšu sīkāk. Šeit mēs varam pielietot ūdens šļakatu un viļņu metaforu, tāpēc, ka tas ir ļoti plaši pazīstams. Ļoti iespējams, ka jūs arī esat kaut kur pie ūdens metuši akmentiņu un skatījušies, kā veidojas šie te vilnīši. Tad lūk, izmantojot šo te metaforu, es arī pastāstīšu nedaudz plašāk par sociālo ietekmi. Un te mēs runājam, kāpēc tā saukt par ietekmes rezultātu ķēdi, jo būtībā tā ir ķēdes reakcija un tāda loģiska likumsakarība starp dažādām daļām. Un tad, ja mēs runājam par to akmentiņu, tad būtībā tas ir tas sociālā uzņēmuma risinājums, un nepieciešamie resursi ir viss, kas ir nepieciešams, lai šo risinājumu varētu izveidot un piedāvāt. Un mērķis ir, protams, sasniegt ilgtermiņa vīziju, kur tā problēma, ar ko tiek strādāts, ka viņa ir nākotnē atrisināta. Tad šis te risinājums, kā minēju, ir aktivitātes, kas tiek veiktas, un ir būtiski uzsvērt, ka tās ir aktivitātes tieši, kas rada sociālo ietekmi, un šeit mēs arī nerunājam par tādām aktivitātēm, kas tiek darīts, lai vispār nodrošinātu uzņēmuma darbu, piemēram, līdzekļu piesaiste. Tad tikai tās aktivitātes, kuras tiešām rada sociālo ietekmi. Nākamais, tad, kad tiek iemests ūdenī akmentiņš, tad pirmais tas vilnītis vai aplītis ūdenī ir tas tūlītējais efekts, kas rodas, un tas nozīmē, ka tās ir tās skaitliskais rādītājs, kurš ir uzreiz redzams un ļoti viegli saskaitāms. Tātad tas parāda, cik daudz aktivitātes ir veiktas, cik ir labuma guvēji atbalstīti un tam līdzīgi. Tātad tas, ko uzreiz var saskaitīt, ko uzreiz var redzēt. Nākamais jau ir tāds, tā zona, kur mēs sākam runāt tiešām par sociālo ietekmi. Un tas ir īstermiņa ietekmes rezultāti, kas nozīmē, ka sociālais uzņēmums ar savu aktivitāti ir radījis šo sociālo ietekmi, un tās ir izmaiņas, ko sociālais uzņēmums sagaida, ka viņš radīs. Un šeit mēs varam runāt par izmaiņām gan prasmēs, gan mainīta attieksme, gan pieaugušas zināšanas par kādu noteiktu tēmu, arī piekļuve resursiem. Tas ir tas, ko uzņēmējs var kontrolēt. Nākamais jau ir, ko sociālais uzņēmējs vairs nevar kontrolēt tiešā veidā, bet kas izriet no šīs te loģiskās secības, ja piepildās iepriekš minētie ietekmes rādītāji, ir jau tās izmaiņas, ko sociālais uzņēmējs paredz, ka tās varētu notikt. Un te mēs runājam jau par tādām izmaiņām uzvedībā vai no individu līmenī vai grupai, ar ko sociālais uzņēmējs strādā, un savukārt tiem uzņēmējiem, kas strādā ar sistēmas maiņu, jau tādām nopietnākām pārmaiņām, te varētu būt runa arī par izmaiņām politikā, piemēram, konkrētajā sektorā. Un savukārt ilgtermiņa ietekme ir tāda, ko sociālais uzņēmējs vairs nespēja kontrolēt. Tā ir viņa vēlme, ka šādas pārmaiņas notiek,
Un te mēs runājam tiešām par tādām būtiskām pārmaiņām sabiedrības līmenī. Tas var iekļaut, piemēram, sociālo labklājību, veselību kopumā sabiedrībā, arī ekonomisko stāvokli un vides stāvokli, piemēram. Tad otrais solis ir, kā īsti veikt šo te mērīšanas procesu. Ir priekšnosacījums, kas ir jāveic, un to es arī jau iepriekš minēju, un to apkopojot šo te problēmas analīzi, risinājumu aprakstu un sociālās ietekmes rezultātu ķēdi, mēs visu to varam nosaukt par pārmaiņu teoriju, kas nozīmē, ka tā ir tā teorija, kādas pārmaiņas sociālais uzņēmums veids un kādas izmaiņas var notikt, ja šis te risinājums efektīvi darbojas. Un šo pārmaiņu teoriju var izmantot arī ļoti agrā uzņēmuma attīstības stadijā un arī vēlāk to pakāpeniski atjaunojot, balstoties uz izmaiņām darbībā. Bet šis ir tas priekšnosacījums, kam ir jābūt, lai mēs varētu pāriet pie tiešām pašas sociālās ietekmes mērīšanas. Un ir vairākas ietekmes mērīšanas vai tādas ietekmes izvērtēšanas pakāpes, par kurām mēs varam runāt, kas ļauj saprast, ka patiesībā reizēm pietiek arī ar mazāk resursiem, nekā varētu šķist, jo ļoti bieži tas priekšstats ir, ka sociālās ietekmes mērīšana prasa ļoti daudz resursu, ļoti tādas specifiskas zināšanas, bet es parādīšu, kas ir tie soļi, ar ko var sākt arī tad, kad uzņēmums ir tikai nesen sācis savu darbību un varbūt to resursu nav tik daudz. Un te vēlos minēt tādu piemēru, iztēlojoties, ka jūs esat aizgājuši pie ārsta, ar kādām veselības problēmām, vai tieksim, sūdzībām. Un ārsts izraksta jums zāles, kuras jums ir jālieto. Un jūs vēlaties uzzināt, cik efektīvas ir tās zāles, kāds efekts varētu būt. Un ārsts jums saka, ka šīs zāles lieto 50 viņa pacienti. Un tā ir vienīgā informācija, ko jūs uzzināt, nekas tālāk nav zināms par to, kā īstā zāles ir iedarbojušās. Šis ir viens scenārijs. Cits scenārijs ir tāds, kā ārsts jums pasaka, šī zāles lieto 50 mani pacienti, un apskatot atsevišķus pacientu gadījumus, mēs redzam, ka ir bijušas sākotnēji ļoti līdzīgi šie te simptomi un veselības stāvoklis, pielietojot šos te medikamentus, ir stāvoklis uzlabojies. Un tad jūs zinat, ka no šiem te 50 cilvēkiem ir bijuši daži gadījumi, kad tas ir palīdzējis, tas nozīmē, ka varētu būt, ka arī jums varētu palīdzēt, bet var arī būt, ka tā ir sagadīšanās. Iespējams, ka ir lietots kāds cits, varbūt palika līdzeklis vai kāds cits atbalsts saņemts, ka pēc ir bijis uzlabojums. Un trešais scenārijs ir tāds, kur ārsts pasaka, ka jā, šī zāles lieto 55 pacienti, un pirms zāļu lietošanas uzsākšanas tika veiktas analīzes, kur tika noteikti visi šie te rādītāji fiksēti, un pēc noteikta posma, kad šis medikaments ir lietots, ir atkal veikts tās pašas analīzes, un tos salīdzinot var redzēt, ka ir notikuši uzlabojumi šo zāļu efekta rezultātā. Tātad dažādi scenāriji, kā var izstāstīt par efektu, un efekti būtībā ir tā sociālā ietekme. Tad, ja mēs runājam par šīm te ietekmes izvērtēšanas pakāpēm, mēs varam izmantot šādu asi, horizontālā asa rāda par to, cik gatava ir organizācija un kāda ir pieejama resursi attiecīgi, cik daudz, un vertikālā asa rāda, cik būtisks ir šis te pierādījums, cik tāds uzticams un cik daudz pierādījumu konkrētajā sociālās ietekmes izvērtēšanā ir pieejami. Un pirms sākt sociālo ietekmi, ir būtiski izveidot sistēmu, kā tiks noteikts pats pirmais līmenis aktivitāšu rādītājs. Tātad, kā tiks uzskaitīta un pārbaudīta aktivitāšu veikšana, kas iekļauj iepriekš minēto atbalstīto mērķu grupu pārstāvju skaitu vai novadīto aktivitāšu skaitu. Un šis ir visbiežāk pieprasītais rādītājs arī no finansētājiem, jo tas ir tas pirmais solis, kas parāda organizācijas vai uzņēmuma aktivitāti. Un tas ir ietekmes pamatā, ietekmes mērījuma pamatā. Un savukārt šos datus var ilgtermiņā izmantot arī, lai parādītu, kā organizācija vai uzņēmums aug. Taču tas vēl neko īsti nepasaka par to, kāda ir tā sociālā ietekme radīta, līdzīgi kā iepriekšējā piemērā.
Pirmais solis, kas, kur mēs jau varam runāt tiešām par sociālās ietekmes veikšanu, ir sistemātiska stāstu apkopošana. Un tas nozīmē, ka uzņēmums dodas tikties ar kādu no labuma guvējiem, veic interviju, izrunā šo te situāciju, kāda ir bijusi iepriekš, kas ir noticis, kā palīdzējis risinājums, kas rezultātā ir mainījies šī cilvēka dzīvē. Un te nav par to runa, vai pakalpojums patika vai nepatika, bet kādas izmaiņas ir notikušas. Un to ir ļoti būtiski saprast šo te atšķirību. Tad šie te stāsti, viņi prasa daudz mazāk resursu, lai viņus varētu sagatavot. Ir būtiski to darīt sistemātiski, lai tiešām redzētu, ka tendence ir šāda, ka mēs varam izvērtēt arī pakalpojumu vai, piemēram, produktu efektivitāti. Un šo var izmantot arī ārējai komunikācijai, jo parasti šie stāsti ir arī saistoši publikai, sabiedrībai, kur jūs pastāstat par kādiem gadījumiem, kur jūs esat palīdzējuši. Un nākamais solis jau ir, tā kā tuvojoties šeit tādai varbūt sistemātiskākai un komplicētākai ietekmes mērīšanai, jau tiek izmantots konkrēts indikators. Tas nozīmē, ka jau ir zināms, kas tieši tiks mērīts, kas būs tas indikators, kas noteiks, vai sociālā ietekme notikusi, un jau tiek izmantots noteikts rīks, lai to varētu izmērīt. Šeit ir vajadzīgi, protams, vairāk resursu un zināšanas, un bieži vien šis process tiek procesā tiek izmantots aptaujas un dažādi novērtēšanas rīki. Un, lai parādītu, kā tas darbojas, tūlīt arī minēšu piemēru, bet ko ir būtiski paturēt prātā, ka jums nav jāizveido pašiem savus mērīšanas rīks. Tātad ir iespēja un arī tiek rekomendēts izvēlēties kādu eksistējošu sociālās ietekmes mērīšanas rīku, jo tam ir daudz priekšrocību. Pirmkārt, tas būs uzticamāk, otrkārt, tiks ietaupīts laiks un nauda, jo nav pašiem jāveido nekas. Un treškārt, tas jau visticamāk būs kaut kur pārbaudīts. Bieži vien šādus rīkus izveido vai no universitāte vai kāds izpētes centrs. Tas nozīmē, ka jau tas ir pielietots, jau redzami, ka ir rezultāti, un arī jūs varat to izmantot. Viens no piemēriem ir organizācija, kas ir bijusi arī mūsu biznesa inkubatorā, un mēs sniedzām pēc tam tādu atbalstu sociālās ietekmes mērīšanā un pārvaldībā. Un tā ir organizācija Solis Augšup, kas ir multifunkcionāls centrs, kas sniedz pakalpojumus bērniem un jauniešiem ar autiskā spektra traucējumiem un arī sniedz atbalstu viņu ģimenēm. Un viņu identificētā problēma ir tāda, ka bērni un jaunieši ar autiskā spektra traucējumiem tiek izslēgti no sabiedrības. Un viņi sniedz tātad, dažādu veidu apmācības šai mērķa grupai, lai mazinātu sociālu atstumtību un diskrimināciju. Un veids, kā tika veikts šis te mērījums, ko mēs arī atbalstījām šo procesu, 2021. gada novembrī notika šīs grupas sākotnējās novērtējums, tātad tie jaunieši, kas piedalījās socializācijas prasmju apmācības grupā, viņiem tika novērtētas viņu socializācijas prasmes, izmantojot jau gatavu noteiktu rīku. Un pēc tam 2022. gada janvārī notika arī noslēguma novērtējums šīm pašām prasmēm. Un tātad bija iespēja arī salīdzināt rezultātus. Ir arī daži izaicinājumi, ar ko nācās saskarties. Šis bija tas laiks, kad bija spēkā COVID-19 nacionālie ierobežojumi, un tas risinājums bija grupu nodarbības veidot hibrīdu formātā, tātad daļai klātienē, daļai tiešsaistē. Taču tas radīja jaunu izaicinājumu, jo tiešsaistes sesijas ierobežoja to, cik efektīvi var izmantot dažus rīkus, un tādā veidā apgrūtināja šo te vērtēšanas procesu. Kā to atrisināja, Solis Augšup speciālisti pielietoja savas prasmes, zināšanas, un izdevās iegūt datus gan pārskata perioda sākumā, gan pārskata perioda beigās, un papildus arī tika veikti individuālie novērtējumi šīs grupas dalībniekiem. Un ņemot vērā, ka šis te izvēlētais rīks neatbilda pilnībā visām prasībām, kas bija organizācijai, tad risinājums bija tāds, ka tika rīks izmantots kā bāze, un Solis Augšup speciālisti to pielāgoja, lai varētu to izmantot konkrētajai mērķa grupai un atbilstu šīm te vajadzībām, kas viņiem bija.
Vēl viens veids, ko var pielietot, ja esošie risinājumi nedar, esošie rīki, tad, protams, var veidot arī paši savas aptaujas, un es arī īsumā pastāstīšu, kas ir tie būtiskie aspekti, kas ir jāņem vērā, ja jūs gadījumā izvēlaties veidot paši savu aptauju. Tajā brīdī, kad jūs vēlēsieties mērīt sociālo ietekmi jūsu sociālajiem uzņēmumiem. Ieteicamā struktūra ir tāda, ka ir pirmkārt ļoti būtiski pārliecināties, ka tas cilvēks, kas aizpildīs šo aptauju, tiešām saprot aptaujas mērķi. Par to ir ļoti būtiski komunicēt, tātad ar kādu mērķi tiek veikta šī te aptauja, lai visiem respondentiem tas ir ļoti skaidrs. Ir būtiski arī demogrāfiskie jautājumi. Tajā gadījumā atkarībā no konkrētā uzņēmuma darbības ir jāsaprot, protams, kuri ir tie demogrāfiskie rādītāji, kas konkrētajā gadījumā ir būtiski, lai nepievienotu tos vienkārši pievienošanas pēc. Bet tas jums ļauj saprast, kas aizpilda to aptauju un kā šie te demogrāfiskie dati var arī ietekmēt atbildes. Ir ļoti, ļoti būtiski jautājumi par plānotajiem ietekmes rezultātiem, jo tā ir tā sadaļa, kas tieši mēra un parāda, kā ir notikušas tās pārmaiņas konkrētā uzņēmuma darbības rezultātā. Var tikt iekļaut arī apmierinātības jautājumi, tas nozīmē, ka uzņēmums jautā respondentiem, kādā mērā piedāvātie produkti vai pakalpojumi atbilst dalībnieku vēlēšanām. Un nobeigumā arī jānoslēdz ar tādu draudzīgu veidu, tā var būt kaut kāds apraksts, vai jūs varat arī nedaudz plašāk pateikt, kas ir tas tālākie soļi, vai varbūt jūs pēc tam varat padalīties ar rezultātiem vai tam līdzīgi. Bet tas, ko gribu pievērst uzmanību, ir tieši šīs te jautājumi par plānotajiem ietekmes rezultātiem. Un ir 4 soļi, kā var noformulēt šādus jautājumus. Pirmais ir ļoti būtiski izveidot tieši to pētniecības jautājumu. Kas ir tas, ko jūs vēlaties uzzināt? Par kuriem plānotajiem ietekmes rezultātiem jūs vēlaties iegūt vairāk informāciju padziļinātu izpratni? Tas ir pats būtiskākais, ar ko ir jāsāk. Pēc tam jau ir arī jāņem vērā, ka ja jūs izmantojat kādas definīcijas, tad ļoti būtiski ir viņas labi izskaidrot. Tā, lai visi, kuri atbild uz šiem jautājumiem, tiešām arī saprot vienādi, līdzīgi ar jums, šo te terminu nozīmi. Un tad izveidojiet savus jautājumus, kas būtu, piemēram, vismaz 3 jautājumi, kas aplūko katru no jūsu pētījuma jautājumiem vai ietekmes rezultātiem, vienkārši lai pārliecinotos, ka tie rezultāti ir vienādi, jo nedaudz pamainot jautājumus var gadīties, ka atbildes atšķiras. Tāpēc ir ļoti būtiski apskatīt jautājumu no dažādiem aspektiem. Un ceturtais, protams, ļoti, ļoti būtisks veiciet testēšanu. Jūs varat iedot šo te aptauju kādam jūsu paziņu lokā, kurš var pārbaudīt vai, tiksim, iziet šo te aptauju vienreiz vai vairākas reizes un dot jums atgriezenisko saiti par to, ko saprata, varbūt bija kādi sarežģījumi vai kādi jautājumi radās. Un tādā veidā jūs varat uzlabot savu aptauju un viņu, tiksim, jau tad, kad publiski piedāvāt vai kaut kur sūtīt, pārliecināties, ka jau tas ir efektīvāks risinājums par to iepriekšējo. Un pavisam īsi par ietekmes komunicēšanu, jo arī tā ir būtiska sadaļa. Šeit ir ļoti svarīgi, ka tad, kad jau ir šī te sociālā ietekme apzināta, jūs par to varat komunicēt, un tas būtu jādara, bet ir svarīgi atbildēt uz vairākiem jautājumiem. Pirmais ir saprast šo te mērķi, ko jūs vēlaties sasniegt, kas ir tas būtiskākais, ko jūs caur savu komunikāciju vēlaties sasniegt. Otrs ir identificēt, kas ir jūsu mērķa auditorija. Jo ļoti bieži gadās, ka tās uzrunātās mērķa auditorijas ir vairākas, un tad ir savukārt jāsaprot, kā mainās komunikācija atkarībā no tā, ar kuru mērķa grupu jūs strādājat un vēlaties uzrunāt. Trešais ir, kas ir tas galvenais vēstījums, ko jūs vēlaties nodot? Ļoti īsi, konkrēti, saprotami, kas ir tas, par ko jūs vēlaties komunicēt, ko jūs vēlaties, lai mērķa auditorija uztver un uzzina.
Un ceturtais ir svarīgi saprast, kur atrodas jūsu mērķa auditorijas, ko jūs vēlaties uzrunāt, un kādus kanālus jums attiecīgi tad ir jāizmanto. Un vēl ir dažas lietas, ko ir būtiski ņemt vērā sociālās ietekmes komunicēšanā. Pirmkārt, ir būtiski, ka komunikācija ir saskaņota gan iekšējā uzņēmuma organizācijas ietvaros, gan ārējā. Pirmkārt, tāpēc, lai tas, ko jūs komunicējat, tiešām ir labi saprotami arī komandai, un tajā brīdī, ja kāds uzrunā uzņēmuma pārstāvjus, tad tā komunikācija ir vienāda. Otrs ir jāapzinās resursi, jo, protams, komunicēšana prasa resursus, un tāpēc ļoti var palīdzēt komunikācijas plāna izveide, kas ir pavisam vienkārši, to var veidot kā tādu grafiku, saprotot, kad mēs komunicējam un par ko, un kurā vietā. Un var izmantot, protams, to, ka var ieplānot šos te publicēšanas laikus, ko atļauj dažādi rīki, lai to sagatavotu varbūt tajā laikā, kad jums ir vairāk laiks, un pēc tam jau jūs varat automātiski šīs te ziņas tiek publicētas, jums neiesaistoties. Ieteikums ir arī sākt ar to, kas ir pieejams. Ja nav veikta tāda pilnvērtīga sociālās tīkums mērīšana, bet toties ir jau šie te pirmie stāsti, komunicējiet par šiem te stāstiem. Jebkas būs labāks par neko, tas nozīmē, ka noteikti izmantojiet to, kas jums jau ir. Ļoti būtiski ir jāņem vērā datu aizsardzība, jo pirmkārt, ja jūs kaut ko publicējat fotogrāfijas vai kādus stāstus, jums ir jābūt pārliecināti, ka jums ir šo cilvēku piekrišanu to darīt. Un it īpaši tas ir bērnu sakarā, ja jūsu mērķu grupa iekļauj arī bērnus, tad tur ir nepieciešama vecāku vai aizbildņu atļaujas, ka jūs arī drīkstat to darīt. Noteikti iedvesmojoties un aizgūstiet idejas no citiem, kuriem šīta komunicēšana strādā ļoti veiksmīgi jau. Tas vienmēr ir labi, nevajag izdomāt kaut ko no jauna, bet izmantojot esošos resursus. Un arī ir būtiska atgriezeniskās saites iegūšana, jo komunicējot vienā virzienā, tīpaši kaut kur sociālajos tīklos, tad, ja jūs neiegūstat nekādu atgriezenisko saiti, ir ļoti grūti novērtēt, vai šī komunikācija bija pareizi uztverta, vai to saprata tādā veidā, kā jūs to vēlējāties, vai varbūt ir vērts kaut ko pamainīt. Tāpēc, ja jums ir iespēja un piekļuva jūsu mērķa grupai tiešā veidā, vai tās ir kādas tikšanās vai pasākumi, noteikti izmantojiet iespēju un pajautājiet, kā jūsu mērķa auditorija saprata ziņu, kas tika publicēta, vai varbūt kādas radās iespaidi un priekšstati par to, ko jūs darat, balstoties uz to, ko jūs esat publicējuši vai komunicējuši, jo tas var atkal palīdzēt jums labāk uzlabot, veidot efektīvāku un labāku to komunikāciju arī turpmāk. Tas īsumā arī viss. Liels paldies, ka klausījāties. Ja ir kāds jautājums, ar prieku atbildēšu. Paldies, Lielas Kristīne, par to stāstījumu. Manuprāt, ļoti pārliecinoši, lai mēs visi gribētu sākt mērīt savu sociālo ietekmi. Mums patiešām ir radušies jautājumi. Tātad pirmais no tiem būtu par to, ka tu iepazīstināji plašāk ar aptāvi kā vienu no šiem instrumentiem, ko mēs varam izmantot. Kādi vēl būtu rīki sociālās ietekmes mērīšanai, varbūt var īsi ieskicēt? Uh-huh. Jā, ir dažādi veidi. Aptauja varbūt ir tāds plašāk zināmais. Tas, ko vēl var izmantot, ir padziļinātas intervijas. Tātad tiekoties ar mērķa grupas pārstāvi, vai to dara pats uzņēmums, vai to var darīt arī piesaistīt speciālists, varbūt, lai veidotu šo te saziņu tādu neitrālāku. Kur var padzināt tiešām uzdot papildus jautājumus par konkrēto risinājumu, par konkrētajām izmaiņām, lai saprastu, kādas izmaiņas īsti ir notikušas. Vēl par veidot, piemēram, fokusa grupas. Tātad jūsu mērķa grupas daži pārstāvji, kuri tie, kas klātienē, piemēram, klātienē vai tiešsaistē, un arī atbild uz dažādiem jautājumiem. Var arī veikt šīs te gadījuma izpētes atsevišķas. Ir arī pieejami eksperimenti. Tātad var pameklēt arī tiešsaistē dažādus šos te veidus. Ja jūs ierakstīsiet pēc atslēgas vārdiem, patiesībā diezgan daudz ideju var aizgūt.
Vai arī varat runāt ar sociālajiem uzņēmējiem, kuri jau darbojas un kas ir tas, ko viņi ir izmantojuši. Tā kā var pasmelties idejas. Bet ko es gribēju teikt, būtiski ir pat, ja diviem sociālajiem uzņēmumiem ir tā pati mērķa grupa, ar ko viņi strādā, tad ļoti iespējams, ka sociālā ietekme, ko viņi rada, ir atšķirīga. Tāpēc ir būtiski ņemt vērā, kas ir tā sociālā ietekme, ko ir plānots radīt. Tad mums vēl ir jautājums par to, vai ir darbības jomas vai tēmas, kur izvērtējumu veikt ir grūtāk, un varbūt, kas var papildināt ar šo, ja mēs mērām sociālo ietekmi, teiksim, balstoties kaut kādām aptaujām, ko darīt tajos gadījumos, kad mūsu, piemēram, tā metauditorija, ka mēs ietekmējam, ir mazi bērni, nu, kuriem pats par savu saprotams, mēs no viņiem to atgriežnisko saiti nesaņemsim. Tātad, vai ir tās jomas un tēmas, kur ir grūtāk veikt, nu, ko darīt, ja es nevaru saņemt atgriežnisko saiti no savas tiešās auditorijas? Jā, pirmkārt, par darbības jomām vai tēmām, tās varētu būt tās jomas, kas ir mazāk izpētītas Latvijā. Mēs esam saskārušies ar to, ka daži sociāli uzņēmēji saka, ka nav pieejami dati. Tad ir grūtāk. Tas, ko var darīt, ir vai nu pašiem sākt, vismaz savā, teiksim, tajā darbības lokā vai reģionā veikt pirmās izpētes, vai arī mēģināt skatīties, kas ir tuvākā valsts, kurā, nu, tuvākā tādā ziņā, ka ir līdzīgi šie te konteksti, var aizgūt, paskatīties, kādas ir statistikas dati pieejami. Bet, jā, atbildot uz jautājumu par šīm te mērķu grupām, kas, piemēram, ir bērni, tas noteikti arī ir rada savus izaicinājumus. Tas, ko ir iespējams darīt, ir piesaistīt speciālistus, piemēram, vai tie ir vecāki, aizbildņi, skolotāji, pedagogi, kas strādā ar bērniem un kuri var veikt šos te novērojumus un iedot atgriezenisko saiti. Tas ir tas, kas var palīdzēt. Un tas attiecas arī uz tām mērķu grupām, kur varbūt ir kāda citas veselības problēmas, kur arī nevar varbūt paši izstāstīt, kā viņiem palīdzēt tas risinājums, tad arī speciālisti, kas ikdienā strādā ar šīm mērķu grupām, var noteikti palīdzēt, sniegt to priekšstatu, balstoties uz novērojumiem, uz to darbu, ko viņi veic ikdienā ar šo mērķu grupu, lai varētu salīdzināt šo te veikto ietekmi. Paldies, redzu, ka Zoom tērzētavā jautājumu jau un pagaidām nav. Nu, varbūt, kas tad vēl tādu pēdējo uzdošu no sevis. Tīri, lai saprastu, tātad mums ir gan kvantitatīvi, gan kvalitatīvi dati, ko mēs varam ienākt. Nu, kā mums īsti varbūt uz šo skatīties? Varbūt ir kādi ieteikumi, jo es zinu, ka ir cilvēki, varbūt, kas to savu ietekmi mēra pēc tā, cik cilvēki būs atnākuši uz kaut kādu pasākumu. Vai kā man zināt, vai tas ir labs strādītājs vai nav, un kuri tad no tiem visiem iespējamajiem datiem, kuri tad ir tie, kurus ir savāk arī vākt un komunicēt kā savu ietekmi? Jā, es domāju, ka var vadīties pēc tā principa, ka tiešām, kas ir tie resursi pieejamie un ko var izdarīt esošajā situācijā, tad jāsākt ar šo te cilvēku uzskaitījumu, cik atnāca uz pasākumu. Nākamais jau, ko varētu darīt, nu, lai vismaz saprastu, vai ir bijusi kāda ietekme veikt vai nu intervijas ar atsevišķiem šiem dalībniekiem vai pasākuma sākumā vai beigās, piemēram, iedot kādu aptauju. Sākumā beigās tad tas palīdz vienkārši salīdzināt šos rezultātus. Ja nē, tad, ja galīgi nav resursa tam un laiks, tad var, protams, arī tikai pasākuma beigās, piemēram. Bet sākt vienkārši ar to, kas ir pieejams, jo būs tādi kvalitatīvāki dati par šiem te sociālās ietekmes mērījumiem, indikatoriem, tas būs daudz vērtīgāk un uzticamāk, bet arī līdz tam var izaugt, atkarībā no tā, kā uzņēmums attīstās. Tātad, ja ir šie te kvalitatīvie dati, ir ļoti labi, ja nav tāda iespēja, tad arī kvantitatīviem var sākt, bet es teiktu, ka pasākuma apmeklētāju skaits ir tikai tas priekšnosacījumu līmenis. Lai varētu noteikt jau sociālo ietekmi, tomēr ir jāveic papildus darbības, lai saprastu, vai ir notikušas vispār kaut kādas izmaiņas šo cilvēku dzīvē. Lieliski, paldies tev par atbildēm, paldies par stāstījumu. Esam iedvesmas pilni, bet mums šodien vēl ir otrā daļa, mums šodien ir otrā lektora. Pievienojusies mums šodien ir Baiba Bolniece Jurāne, kas ir sociālā uzņēmuma Barbuleta dibinātāja.
Nu, un tad Baiba dalīsies savā pieredzē par sociālo ietekmi. Baiba, lūdzu, skatuve ir tavējā. Labdien! Es cenšos šobrīd atrast savu prezentāciju un padalīšos ar viņu. Un daļa aiziesim uz pareizo slaidu. Jā, esmu pārstāve no Barbaletas un mācies viegli kustībā ir mūsu motīvs, sauklis. Un uz jautājumu, vai tas ir vienkārši marketinga triks, jo tā smuki izklausās, šo jautājumu varat visu laiku paturēt prātā un pēc tam klusiņām pie sevis varēsiet atbildēt, kā mēs nonācām līdz šim sauklim. Tad īsumā par sevi esmu certificēta izglītības un klīniskā psiholoģa un šobrīd studēju doktorantūrā izglītības zinātnēs tieši ar mērķi, lai daudz dziļāk varētu apskatīt to, ko mēs darām uzņēmumā Barbalet. Mēs esam dibināti 2017. Gadā, un šādu sociālo, šādu misiju, faktiski tā ir misija, mēs noformulējām. Tātad mēs vēlamies veicināt mūsdienu bērnu izglītības vajadzībām atbilstošu izglītības vidi. Mums ļoti patīk šī misija, taču jautājums ir, kā mēs varēsim zināt, kurš tad būs tas orientieris, kurš mūs virzīs uz pareizajām aktivitātēm un pareizo ceļu. Un tad ir jautājumi, un jautājumi, uz kuriem mēs centāmies atbildēt, kādas tad ir mūsdienu bērnu vajadzības. Ļoti viegli ir iekrist šajā jautājumā, jo katram mums ir sava tāda subjektīvā pieredze un subjektīvais skatījums. Ja manam bērnam nepatīk iet uz skolu, tad es teikšu, mūsdienu bērnu vajadzības atbilst tam, lai bērni mācītos ārpus skolas neformālā vidē. Ja mans bērns ir priekšzīmīgs, viņam patīk iet uz skolu, viņš jūtas laimīgs, es teikšu, ka mūsdienu bērnu vajadzības ir saņemt no skolotāja atzinību un iet uz katru dienu uz skolu. Un tad nākamais jautājums, kā mēs varam formulēt, kas tad ir mūsdienu bērnu izglītība, problēmas izglītībā. Un jau atkal šeit mēs varam iekrist tajā subjektīvajā viedoklī. Ja manam bērnam problēma ir komunikācija ar skolotājiem, tas nenozīmē, ka visā populācijā tā ir tiešām problēma. Un kā mēs to darījām, mēs patiešām centāmies nomērīt. Ejam uz nākamo slaidu un nomērīt un paskatīties, ko saka statistika, līga klik, ko saka statistika un kā tas ir. Tad mēs nodefinējām, ka mūsdienu bērni ir aktīvi, nemierīgi, kustīgi, viņi nevar nosēdēt pie galda, klik. Viņi ir ļoti ilgi pavada laiku viedierīcēs, daudz aplikācijās, līdz ar to viņi nespēja koncentrēt uzmanību ilgstoši uz vienu lietu. Uzmanības ilgums viņiem ir ļoti īss, uztveres apjoms ir ļoti īss, un šie bērni viņiem ir grūti fokusēties uz tādu vienu, uz arī gariem stāstījumiem. Un ļoti daudziem bērniem ir grūtības lasīt garus tekstus. Klik. Tātad, kā mēs to zinām? Mēs patiešām skatījāmies, ko saka eksperti. Tie bija arī mani mērījumi vairāk kā 20 gadu pieredzē, kas notiek ar bērnu uzmanību, jo šīs intelektuālās izpētes tiek veiktas ļoti regulāri un ilgstoši bērniem, vairāk kā 200 bērni tika pētīti šo gadu laikā. Tāpat esam lasījuši pētījumus un aptaujas ar skolotājiem, ar kuriem mēs esam strādājuši, un arī statistikas dati, jo statistika arī mums parāda, cik daudz bērni ir speciālās izglītības programmās un kādas tad ir šo bērnu problēmas izglītībā. Klik. Un tad balstoties uz to, mēs saprotam, jā, šīs problēmas mēs esam nodefinējuši atbilstoši realitātē, tā nav tikai tāda mūsu subjektīvā iedoma, ka mēs kā dažas mammas vai skolotājas gribam glābt dažus bērnus, un mēs esam sapratuši, ka tā misija atbilst reālai problēmai. Ja? Tātad izveidot mūsdienu bērnu vajadzībām atbilstošu izglītības vidi, atbilst patiešām tādai iespējam reālai
vajadzībai mūsu sabiedrībā. Tad mēs izveidojām šīs četras struktūra vienības un apskatīsimies, kā mēs katrā struktūra vienībā mēram sociālo ietekmi un kā mēs nosakam mērķus, jo katra no šīm struktūra vienībām ir ļoti atšķirīga. Ja, kā vienā ir individuāla darbs ar individuālu bērnu, vienā ir grupa, vienā ir ļoti mazi bērni, kuri paši nedod atgriezenisko saiti, savukārt vienā ir speciālisti, kuri dod atgriezenisko saiti. Tad apskatīsimies. Klik. Bērnu dārs nācos mācīties. Tātad šī ir grupa, kur mēs sniedzam pakalpojumu. Pakalpojumu, manuprāt, ir ļoti viegli nomērīt. Pirms un pēc veika dažādus, izmanto dažādus instrumentus, ir ļoti viegli. Bet tā ir mazu bērnu grupa. Ja bērnu dārzā ir bērni no 1,5 gadu vecumam līdz 6-7 gadu vecumam. Un kādus soļus mēs priekš sevis izejam, lai mēs pārliecinātos pirmkārt, ka tas, ko mēs daram bērnu dārzā, patiešām atbilst mūsu misijai, kādus mērķus mēs sasniedzam un kā mēs zinām, ka sociālā ietekme tā, kuru mēs esam definējuši, ir. Jo skaidrs, ka sociālā ietekme jebkurā gadījumā būs, jebkurā izglītības iestādē vai bērndārzam, taču mums ir sava specifiskā sociālā ietekme nodrošināt bērnu vajadzībām atbilstošu izglītības vidi, un mēs fokusējamies vairāk uz kognitīvajiem procesiem, kas ir saistīti ar uzmanību, valodu un atmiņu. Ja, tas ir tas mūsu fokus vairāk. Klik. Tad mēs tad skatāmies, kā mēs varam zināt, ka mēs realizējam šo misiju. Tātad pirmām kārtām mūsu skolotājiem ir gada sākumā jāveic grupas novērtējums pēc saraksta ar mācību jomā un jānovērtē, kurā pakāpē atrodas bērns. Ja viņš ir sācis apgūt, viņš turpina apgūst konkrēto lietu, viņš ir apguvis vai arī viņš ir padziļināti apguvis matemātiku, valodu, sociālās prasmes un tā tālāk. Viņi novērtē šo grupu un izvirza sev mācību gada plānu veidojot mērķus un sasniedzamos rezultātus. Gada beigās viņi paskatās, kā šiem bērniem ir gājis. Tātad ar šo darbību, vērtējot katru bērnu grupu kopumā, mēs arī nodrošinām misiju, ka mēs katra bērna vajadzības pirmkārt uzzinām, kādas viņas ir šajā izglītības iestādē. Un vēl mums ir divreiz gadā individuālās sarunas ar vecākiem. Reizēm sanāk tikai vienu reizi gadā, jo dzīve ir dažāda ar Covid, daudz ko bija traucējis. Un tad mēs ar vecākiem arī individuāli paskatāmies, ko bērni ir sasnieguši tieši pēc šiem kritērijiem, kurus mēs izstrādājam. Par mērķi runāju. Mēs izvirzam, rakstot atskaiti labklājības ministrijai un arī dzen, plānojot uz priekšu, mēs izvirzam ļoti skaitlisku mērķi. 80 bērni ir apmeklējuši pirmskolas izglītības iestādi. Punkts. Mēs vienā šo mērķi sasniedzam un pārsniedzam. Bet atkal jau jautājums, kā mēs varam zināt, ka šie 87 bērni, kas pie mums bija pagājuši gadu, tiešām sasniedza, kāda ir viņa sociālā ietekme, vai mēs esam kaut ko darījuši. Tātad to sociālo ietekmi pierāda tie rezultāti pēc mērījumiem, ja, ko skolotāji bija izdarījuši gada beigās un pēc sarunām ar vecākiem. Tad mēs redzam divus viedokļus. Skolotāja redzējums un vecāka redzējums. Un vēl mēs arī izvēlamies tās aktivitātes, kuras ir pētījumos pierādītas, ka viņas strādā uz mūsu izvirzīto problēmu. Ja mums ir zirciņi, tad arī tam ir pamatojums, un mēs varam jau esošus pasaulē pētījumus attiecināt uz populāciju kopumā. Mēs ļoti labi varam pierādīt, ko zirga klātbūtne, kā viņa veicina bērna stresa mazināšanos un kognitīvos procesus un komunikāciju. Tāpat mums ir izvēlēta ēka ar daudz trepēm. Tādā veidā mēs veicinām kustību koordināciju un līdzsvaru. Mums ir baseins. Baseins nav tāpēc, ka mēs gribam, lai tas ir skaisti, bet tāpēc, ka tas arī dzen veicina kustību koordināciju, elpošanu un palīdz pie bērnu kognitīvās attīstības. Mums ir sporta nodarbības ar tenisa
elementiem. Kādēļ tādas? Nevis tāpēc, ka skaisti izklausās, bet tāpēc, ka kustību koordinācija, acu rokas kustību koordinācija. Ja, tad tas ir arī mērķēts uz to mērķi un misiju. Klik. Paskatāmies uz attīstības centru. Attīstības centrā tātad ir vairāk speciālisti un viņi sniedz individuālu pakalpojumu. Mums ir dažādi. Aba terapija, psihoterapija, psihologs, logopēds, speciālie pedagogi, fizioterapija un peldēšana un silto graudu terapija. Klip. Jau atkal scenārijs ir tas pats. Kā mēs zinām, ka mēs strādājam tieši uz šo misiju un uz šīm problēmām. Un šeit es varu pastāstīt vienu tādu mūsu kļūdu, kura mums ļoti palīdzēja atvērt acis. Mēs, kad atvērām attīstības centru, mēs centāmies likt visu, ko vien var, jo telpas jānoslogo, nauda jānopelna. Un mēs ņēmām dažādus terapeitus, un to starpā bija arī mākslas terapija, ļoti laba terapija. Viena īstenībā no gandrīz vienīgā terapija, kura ir iekļauta ārstu reģistrā, ārstniec kā ārstniecības metode. Mums viņa neaizgāja. Kādēļ? Pirmkārt, mēs uz sabiedrību runājam par to, ka mēs veicinām šo bērnu kognitīvo attīstību, sociālo attīstību, valodas attīstību. Un neviens nenāca uz mākslas terapiju pusotra gada griezumā. Un faktiski, ja mēs skatāmies pēc pētījumiem, no mākslas terapija tam nav paredzēta. Ja, tātad mēs arī aktivitātes, nu jau pēc šīs kļūdas mēģinām saprast, vai tiešām tās aktivitātes, kuras mēs veicam, ir orientētas uz mūsu misiju problēmas risinājumu, un to mēs varam pārbaudīt ar citu veiktiem pētījumiem. Ja mēs skatāmies uz mērķi, atkal jau mēs plānos rakstām, ka mūsu mērķis ir vairāk kā 100 bērni, kuri apmeklējuši tādus un tādus speciālistus, kā mēs mērām sociālo ietekmi. Katrs speciālists pirmkārt izrunā ar vecākus ir problēma, piefiksē, nomēra šo problēmu, izvirza plānu, un pēc noteiktā stundu skaita, viņi, piemēram, saka 20 stundas vai 30 stundas strādās, viņi izmēra, kā tas ir sasniegts. Ja? Ejam tālāk. Un tad mums ir produkts, un tā ir līdzsvera platforma. Kā var zināt, ka līdzsvera platforma sasniedz mūsu sociālo ietekmi? Klik. Šo video mēs nevarēsim redzēt. Man ātri ir jāpadalās ar YouTube kanālu. Vai var noņemt šo skrīniņu? Ja var, es 30 sekundes pāri. Jo būtu jāpilni redzēt. Tā. Šeit atradīšu. Un es pārbaudīšu, vai es ieliku skaņu. Jā, skaņa ir. Un aiziet. Es skatāmies 20 sekundes šo video. Is it hard for you as a parent to help your children memorize information for school and concentrate on homework? Studies reveal that when children spend a lot of time intensively on devices and switching from one application to another, the attention span necessary for productive intellectual work is reduced. The Smart Balance Board promotes the cooperation of both hemispheres of the brain, increases the electrical activity of the brain, and helps to focus attention on one specific process. The level of concentration and memory improves instantly. We want movements with the Barbaletta Balance Board to be fun and functional. Tātad, ko mēs šeit pasakām, ka līdzsvera platforma veicina uzmanību, darba, atmiņu un līdz ar to mācību procesus, jo aktivizē abas smadzeņu puslodes. Var līgi turpināt dalīties ar prezentāciju. Kā mēs to zinām? Mēs piesaistījām neirologu, kurš tieši veica pētījumu, kā darbojas bērnu smadzenes strādājot pie galda mācoties, un kā darbojas bērnu smadzenes izmantojot līdzsveru platformu. Klik nākošo slaidiņu, un tad šīs ir tās lietas, ko tiešām neirologs ar mērījumiem pierādīja, un mēs to varam attiecināt uz populāciju. Paņemam nākošo slaidiņu.
Un tad tās lietiņas, ko mēs redzam šajā nākamā slaidiņā, ir tās, ko tad mēs arī attīstam un kas ir mūsu sociālā ietekme. Tātad visi vecāki klikajam nākošu, visi vecāki, kuri ir iegādājušies šo līdzsveru platformu, mēs uz šiem vecākiem attiecinam, ka nu viens bērns ir ieguvis mūsu sociālo ietekmi. Tātad mājās viņam ir bijusi iespēja trenēt atmiņu, uzmanību un veicināt mācību sasniegumus. Klik. Savukārt, tad, kad mēs apmācām speciālistus izmantot mūsu metodi, kas ir balstīta kustību koordinācijā līdzsvarā, tad mēs aptaujājam šos speciālistus. Tad mēs izmantojam gan neirologa datus par to, ko veicina mūsu līdzsvaru platforma, gan mēs izmantojam jau pasaulē esošus pētījumus par to, kā ietekmē smadzeņu darbību, mācību, sasniegumus, kustības un līdzsvars, gan mēs aptaujājam mūsu speciālistus. Šobrīd mums ir vairāk kā 300 speciālisti, kuri strādā pēc Barba Leta metodas, un mēs viņiem jautājam tieši specifiskos jautājumus, lai pārbaudītu, vai mēs sasniedzam to, ko gribam. Vai tiešām jūsu bērni strādā veiksmīgāk, vai viņiem ir 4 reizes ātrāki mācību sasniegumi, vai uzmanība un darba atmiņa pieaug. Un cenšamies saglabāt šo fokusu, jo līdzsveru platformas mums gribēja pirkt ofisos. Tā būtu lieliska peļņa. Bet tad mēs zaudētu savu fokusu, mēs zaudētu savu komunikācijas virzienu, un mēs būtu izšķīduši paši savās idejās, fantāzijās, kā vēl naudu nopelnīt. Tā kā mans secinājums ir, cik labi ir izmantot šādus rīkus, pārbaudīt sevi, lai mēs turpinātu strādāt tajā virzienā, ar kuru mēs sākām. Varbūt tas ir jāmaina, varbūt tas virziens nav pareizais un varbūt būtu efektīvāk aiziet uz uzņēmumiem pārdot līdzsveru platformas, bet tā kā redzam, ka ir efektīvi strādāt šajā virzienā, tad mēs vienkārši atceramies, ka mums ir jānotur fokus, lai neizplūstu pakalpojumu piedāvājumos. Paldies! Ar Barba Leta mācies viegli kustībā, vai tas ir tikai sauklis? Es domāju, ka nē, tas ir pētījumos pierādīts, un mēs droši to varam teikt. Paldies! Paldies, liels Baiba, par stāstījumu! Ļoti iedvesmojoši, ļoti lieliski. Mazais precizējums no skatītājiem, vai strādājat arī ar pusaudžu auditoriju? Attīstības centrā nē. Un bērndārzā arī nē. Varbūt Leta speciālisti, kur iziet kursus, viņi strādā ar pusaudžiem. Un tad varbūt var pavisam īsi ieskicēt, kā jūsu gadījumā, kā un kur jūs komunicējat savu sociālo ietekmi, lai tātad labāk arī sasniegt labākus pārdošanas rezultātus. Attiecībā uz bērndārzu sociālo ietekmi mēs komunicējam ar pašiem vecākiem, un tad mums pakalpojums tiek reklamēts no mutes mutē. Attiecībā uz līdzsveru platformām, tad jūs redzējāt, mēs veidojam šādus rullīšus un liekam sociālos tīklos un komunicējam ar sabiedrību. Un attiecībā uz Barba Leta attīstošo metodi ir tieši tāpat. Vairāk mēs komunicējam ar saviem esošiem 300 speciālistiem un mēs veidojam konferences un meistarklases, lai šo vidi uzturētu un atgādinātu viņiem par sociālo ietekmi, jo viņi to strādā tālāk. Mēs ļoti daudz resursus neiegūdam mārketingā. Vairāk sociālos tīklos un mārketingā mēs komunicējam tieši attiecībā uz produktu, jo pakalpojums runā pats par sevi. Un mēs uzturam šo komunikāciju par sociālo ietekmi ar klientiem. Paldies, Baiba! Redzu, ka tērzētāvā jautājumu vairāk nav. Mums arī jau ir 2 minūtes pāri pulksteni vieniem. Paldies liels, ka dalījies savā pieredzē. Paldies arī visiem tiem, kas aktīvi klausījās, uzdeva jautājumus, sekoja līdzi. Mēs esam noslēguši jau 1. nedēļu sociālās uzņēmējdarbības skolā, bet mums priekšā ir vēl 2 šādas nedēļas. Mēs tiksimies pirmdienās, trešdienās un piekdienās 2012. Un mūsu nākamā tēma pirmdienā būs par finanšu pratības ABC sociālajiem uzņēmumiem. Ja gribat pieteikties nākamajām lekcijām un iepazīties ar pilno lekciju tēmām, dodieties uz mājaslapu www.soa.lv kopā, kur tad arī atradīsiet plašāku informāciju.
Paldies liels visiem vēlreiz, un lai jums foršas un saulainas brīvdienas. Atā!